Re! Viss ēters ir te! Kopš 2019. gada 25. oktobrī komponistu Žorža Bizē un Johana Štrausa dēla dzimšanas dienā atzīmē Pasaules operas dienu. Pirmie operas žanra paraugi datēti ar 1597. Gadu, un vairāk nekā 400 gadu garajā vēsturē opera piedzīvojusi dažādas transformācijas. Bet kas opera ir šodien? No vienas puses tas ir mākslas žanrs, kas ir relatīvi šaura niša ar specifisku dziedēšanas veidu, un samērā ierobežot repertuāru. Tāpat laikā, līdzīgi kā citas skatos mākslas opera žanrs, kas nemitīgi mainās līdz laikam, iegūstot jaunas izpausmes iespējas un formas. Mūsdienu iestudējumos varam novērot dažādu mākslas žanru miedarbību, kas no dziedātājiem pieprasa lielāku dažātību un atvērtību performatīvām izpausmēm. Arī režijas ziņā opera izgājusi cauri dažādiem attīstības posmiem. Izaicinājums opera režijā ir nevis atrast kaut ko skandalozu, bet atrast kaut ko paliekošu un tādu, kas būtu salīdzināms savā izpausmē ar to repertuāru, kas tomēr ir pārdzīvojis laiku. Pārmaiņas vērojams arī pašmāju operā. Simt gadu laikā kopš mūsu pirmās operas Alfrēda Kalniņa Baņutas piedzīvoti gan klasiski darbi, gan eksperimentāli meklējumi. Pagrieziena punkts laikmetīgajā virzienā varētu būt Andra Dzenīša opera Tavas klusēšanas grāmata. Es neatceros vēl otru tādu iestudējumu, no kura cilvēki būtu gājuši ārā skaļi cērtot durvis. Opera tika iestudēta Nacionālajā teātrī, un pēc tam pirmais jautājums, kas daudziem bija, vai tā vispār ir opera. Kopš 2004. Gada, kad pirmizrādi piedzīvoja Tavas klusēšanas grāmata, uz jautājumu, kas un kāda ir opera, rastas dažādas atbildes. Jo tuvāk mūsdienām, jo vairāk ieguvē ir visi tie, kuri operu uztver kā simbolisku darbību, necenšas nest realitātes skatos, necenšas pārcelt nekādus gadsimtus un nekādas vietas, kas nav komponista dotas, jo simboliskāk, manuprāt, jo trāpīgāk. Orests Silabriedis īpaši izceļ Andra Dzenīša Dauku, Kristapa Pētersona Mihails un Mihails spēlē šahu, Krista Auznieka Tagadni un Annas Ķirses Koku operu. Aicinot baudīt operu un sveicot Pasaules operas dienā, Anete Ašmane, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.